Re, viss ēters ir te! Vairāk tūkstoši Ukrainas kara bēgļu ieradušies ir Latvijā, un tajā laikā ir, protams, svarīgi saprast, kā sniegt praktisku un arī emocionālu atbalstu. Izveidots tad kopienas centrs, lai to palīdzību arī sniegt, un plašāk gatavs stāstīt mūsu kolēģi Madara Līcīte. Labrīt! Labrīt, Madara, un vārds tev! Labrīt, kolēģi. Jā, aptuveni 3 miljoni ukraiņu devušies bēgļu gaitās, un šeit Andrejsalā ir atvērts jauns centrs, kurā varēs saņemt visu nepieciešamo palīdzību, kādu vaicāšu šī centra koordinātora Inesei Dabolē. Labrīt. Labrīt. Sakiet, tad kādu palīdzību šeit varēs saņemt? Tātad šis centrs ir vairāk tā kā sociāla iniciatīva, jo ja valsts un citas organizācijas organizē, vai nu tas ir centrs kongresnamā, kur var vērsties un saņemt tādu pamatinformāciju saņemt, vai mēs organizējam transportēšanu vai humanitāro palīdzību, tad mēs gribējām radīt vietu, kur visi atbraucēji, patvērumu meklētāji var kopā socializēties, viens par otru uzzināt, dalīties informācijā, lai nav tā, ka viņi kaut kur pazūd pēc tam, kad ir izgājuši ārā no kongresnām durvīm, teiksim tā. Un mēs šeit esam izveidojuši tās telpas mazākā divu nedēļu laikā, pateicoties daudz cilvēku atbalstam un uzņēmēju atbalstam, iztīrot visu, nokrāsot sienas, atnesot mēbeles, labiekārtojot. Šobrīd mēs stāvam kopstrādes telpā, kur notiks dažādas nodarbības, vai maisterklases ar māksliniekiem, vai latviešu valodas mācības, vai citas lietas. Kādus vēl pakalpojumus jūs piedāvāsiet? Ir vēl arī bibliotēka, ir rotaļistabas gan lielākiem bērniem ar galda spēlēm, gan mazākiem bērniem. Tad ir arī klusuma istabas, kur vai nu, teiksim, ir nepieciešams kaut vai tikai parunāt pa telefonu vai izmantot to telpu sarunā juristu vai grāmatvedi vai terapeitu. Mēs kopā ar Bērnslimnīcas fondu arī aicināsim terapeitus, organizējam terapeitus šeit uz vietas un tiem, kuriem tas ir nepieciešams, jo sevišķi bērniem, ka viņi varēs pierakstīties pie tiem terapeitiem, lai saņemtu kādu nepieciešamo palīdzību. Kā jums radās doma par šādu centra veidošanu? Ko tiks ir 24. Februārī, kad mēs pamodāmies visi no rīta ar ziņu par to, kad Krievija ir uzbrukusi un notiek Kievas bombardēšana, bija ļoti grūti darbā turpināt darīt to, ko tu dari. Un savukārt, ja mēs saprotot, ka valsts un citas organizācijas nodrošina, kā jau es minēju, transportēšanu, izmitināšanu, sabiedrības atsauks arī ļoti liela. Mēs gribējām kā reiz tātad palīdzēt vienkārši to centru izveidošanu un jau šeit uz vietas risināt konkrētas vajadzības, ka cilvēki atnāk, un to vajadzību ir ļoti, ļoti daudz. Ir, sākot ar tādām cilvēcīgām, kā piemēram Zlata, kurai vakar mēs nosvinējām šeit 16 gadu dzimšanas dienu, tad ir arī Aļona ar diviem maziem dvīņiem, kuri šobrīd dzīvo Monikas viesnīcā, un viņai arī ir grūti, viņa atbraukusi kopā ar vecākiem, un kuram vienam ir veselības problēmas, un kongresnumā viņa saņēma pierakstu pie sociālā dienas 28. Martu tikai, un ir ļoti, ļoti daudz jautājumu, kaut vai tīri tādu pavisam vienkāršu, ka viņai nav ratiņu, ar kuriem ar pārvietoties ar dviņiem pa pilsētu, un dviņiem ir divi gadi. Un tad mēs vakar ievietojām šo ziņu, un ļoti daudz cilvēku atsautās, mēs atradām tos ratiņus. Un man šķiet, ka mums kā līdzcilvēkiem, kā kopienai, tas ir ļoti labs veids, kā uzzināt konkrētu vajadzību un palīdzēt visiem kopā. Vai tie, kas vēlās palīdzēt, arī var nākt šeit pie jums uz Andrejsalu un sniegt savu palīdzību? Jā, mēs mēģinām to visu lielo apjomu apkopot, tāpēc, ka cilvēku atsaucība ir ļoti liela, kas ir interesanti, ka aizpildījuši anketu ir tikai vienīgas sievietes aizpildījušas, bet atsaucība ir liela, un kā es minēju, mēs aicinām visus, kas grib palīdzēt aizpildīt anketu, lai mēs zinām, kas ir tā palīdzība, ko cilvēks var sniegt, vai viņš var nākt un būt šeit uz vietas un runāt ar cilvēkiem, vai tā ir kāda konkrēta nodarbība, vai tā ir tiešām latviešu valodas mācīšana vai kas cits. Un tad mēs pakārtot tam, ka ik viens tiek aicināts lietot tās telpas vajadzībām. Šeit ir pieslēgts internets, ir atvest arī datori tiem, kuriem viņam bērniem vai jauniešiem, kuriem turpinās mācības Ukrainā arī tālmācībā, lai ir ērta vieta, kur izmantot, ja tas nav iespējams viņu šobrīd tajās dzīves vietās. Un tālāk jau būs arī atsevišķu pasākumu kalendārs. Šodien mēs atklājam pasākumu programmu 7. Ar Andreju Sokinu klavieru koncertu šeit uz vietas. Mums ir atvests klavieres, kuras vakar arī noskaņoja.
Un man liekas ļoti svarīgi, ka nāk šeit ne tikai tie, kuri meklē patvērumu Latvijā, bet arī vietējie iedzīvotāji, lai mēs tad savstarpēji socializētos un palīdzētu viens otram. Tad jums atliek vienīgi atgādināt adresi un kā strādā šis centrs? Adrese ir Andrejostas 27, šeit ir tāda dzeltena ķieģeļu māja, nedaudz šobrīd izskatās pēc pils, ja kāds agrāk viņu nebija pamanījis, tad šobrīd tā māja izceļās šajā teritorijā. Un darba laiks centram ir no pirmdienas līdz sestdienai no 10 līdz 7, neskaitot vakara koncerts vai citus notikumus, kas tiks atsevišķi izziņoti, un svētdienās mēs arī domāsim par atsevišķiem pasākumiem, vai kopā, kā mēs šobrīd vakar runājām ar mūzikas akadēmiju, ka mūzikas akadēmijas studenti varētu pasniegt šeit, pieņemsim tiem, kas grib, kādu muzikālā priekšmetā mācību, un lai nevienam citam netraucētu citās dienās, tas varētu notikt svētdienās. Paldies jums par sarunu, lai neizsīkst palīdzību.